Labdien! Paldies Oskaram par pieteikumu. Kā jau Oskars teica, esmu Ieva Iekševics, restaurācijas departamenta vadītāja Latvijas Etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā. Mārtiņš Kuplais jau skāra jautājums par muzeja ekspozīciju, saglabāšanu un ar to saistīto problemātiku. Pastāstīšu sīkāk, kādus darbus Brīvdabas muzeja ekspozīcijā veicām un ar kādiem izaicinājumiem saskārāmies tieši 2025. gadā. Sākšu ar to, ka strādāju ļoti skaistā vietā. Tikai retais iedomājas, cik trausls ir šis it kā mūžīgais koku mantojums un ka šo skaistumu nodrošina nepārtraukts apjomīgs komandas darbs. Cilvēki, viņu zināšanas, pieredze, prasmes, kā arī nenoliedzami finansējums. Darbs Brīvdabas ekspozīcijās ir pakārtots laika apstākļiem. Aktīvā sezona āra darbiem ir no māja līdz oktobra beigām. Savukārt gada augstajā laikā intensīvi strādājam pie materiāla sagatavošanas un pie atsevišķu krājuma priekšmetiem. Kā jau Mārtiņš minēja, tie ir vairāki tūkstoši, kā arī pie atskaišu dokumentācijas sagatavošanas. Kāds tad bija 2025. gads? Daudz lija. Likās, ka tas nekad nebeigsies. Tomēr secīgi plānojot un pateicoties siltiem rudenim, turpināti gan iesāktie darbi, gan veikti jauni. Darbus pie eksponātēkām var nosacīt iedalīt 3 daļās. Preventīvā apkope, tie ir kopšanas darbi, darvošana, lietus notaku izveidošana, tīrīšana, virsmas krāsojuma vai virsmas apdars atjaunošana, jumtu tīrīšana, insektu monitorings, protams, arī bīstamo koku likvidēšana. Nelieli remonta un restaurācijas darbi. Tie darbi, kas novērš potenciāli lielāku bojājumu rašanos, piemēram, žogu un jumtu remonts, atsevišķi stipri bojātu elementu nomaiņa, logu ķitēšana un citi. Remonta un restaurācijas darbi. Tie ir ilgtermiņā plānotie darbi, piemēram, jumtu remonts un seguma nomaiņa, pamatu restaurācija, konstrukcija tehniskā stabilitātes atjaunošana, krāšņu remonts vai restaurācija, virsmu krāsojuma atjaunošana, rekonstrukcija. Un tātad preventīvā apkope. Notiek visu gadu. Starp svarīgākajiem darbiem jāizceļ apauguma likvidēšana uz eksponāta ēku fasādēm, novēršot progresējošu mitrumu akumulāciju. Tā pagājušo gadu pabeigta priedes kroga pamatā tīrīšana no apauguma, kas vietā bija sasniedzis pat pusmetru. To jūs varat redzēt tajā mazajā attēlā. Kādreiz iecerētā un tā arī nelīdz galam realizētā pazemes apsildes projekta dēļ paaugstinātais grunts līmenis būtiski apdraudēja ēkas pamatus un koka konstrukcijas, īpaši skarot pirmo vainagu baļķi. Jūs redzat, viņš tā apakšējā daļa ir pilnīgi slapja. Tika veikta zemes planēšana, atsēdzot pamatus to sākotnējā augstumā, veidot zemes reljefs nokrišņu dabīgai novadīšanai. Attīrīti arī 6 eksponātu ēku jumti. Darbi veikti mehāniski, atdalot apaugumu no jumta plaknēm. Esam atteikušies no biocīdu izmantošanas. Šī metode nenes vēlamo rezultātu. Nedzīvie organismi veidoja uzslāņojumu, kas bija labvēlīga augsne jaunam apaugumam. Tas atjaunājās nepilnu 2 gadu laikā. Savukārt tieši pretēju apstrādājām restaurētos lielvēvēru kūts pamatus. Lai tos pasargātu no laika apstākļu un ārējās vidas ietekmes, tie tika pārklāti ar velēnas kārtu. Jūs to velēnas pīrāgu varat redzēt nelielajā attēlā. Gribēju pateikt paldies muzeja krājuma nodaļas krājuma glabātājam Uģim Urtānam par metodes izstrādi un darbu vadīšanu. Ļoti nozīmīgs darbs, kā jau minēju, bīstamo koku likvidēšana ekspozīcijā. Tie ne tikai apdraud eksponātēkas, bet arī apmeklētājus. Neliela restaurācijas un remonta darbi. Arī šos darbus veicam nepārtraukti visu gadu, atbilstoši nepieciešamībai. Ekspozīcijas teritoriju regulāri apsakojam, fiksējot izmaiņas.
Atkarībā no problēmas risinājums tiek atrasts uzreiz, vai arī iekļauts turpmākajā darba plānā. Nepārtraukts process ir regulārs remonts daudziem žogiem, kas ir neiztrūkstoša etnogrāfiskās sētas daļa. Nomainot stābus vai atsevišķus posmus, var nozīmīgi pagarināt žoga mūžu. Pagājušajā gadā remonta darbi veikti dažādiem žogiem visā teritorijā. Visbiežāk tie bija kāršu žogi. To vidējais eksploatācijas laiks vidēji 3 gadi. Neliela labošanas darbi un darbošana paildzina arī jumta eksploatāciju, piemēram, māju dzīvojamās mājas lieveņu jumts un darbošana, ratiņu drēmeņu lieveņa skaidu jumta remonts, lurķu dzīvojamās mājas niedru seguma remonts un virovēveru kūts jumta remonts, ko mēs redzam attēlā, kur tika nomainīts tikai atsevišķas skaidas. Pie nelieliem darbiem pieskaitām arī logu pārķitēšana, esošā ķitējuma labošana vai nomaiņa. Šis darbs ir ļoti svarīgs gan logu saglabātībai, novērš mitrumu iekļūšanu konstrukcijā, gan arī iekštelpu siltumizolācijai. Un runājot par siltumizolāciju un risinājumiem, pie tiem strādājam tajās ekspozīcijās, kuras ir atvērtas ziemās. Šie darbi notiek kompleksi un ilgtermiņā. Tika izgatavots un ievietotas tā saucamās ziemas vētras 2 eksponātēkās. Kurzemes dzīvojamā mājā papildus logu ievietošanai jau 2024. gadā mainīts griestu siltinājums, salabota pārmūrēta krāsns. Darbus plānots turpināt, nodrīvējot ēkas plaisas ar sūnām. Turpinot pa krāsnīm. Sadarbībā Mārtiņu Varbūtu veikt apspriedz krāšņu remonts un daļēji to pārbūve. Krāsnes laika gaitā tikušas mūrētas un pārmūrētas, pamazām zaudējot funkcionalitāti. Veikta jauna malkas krāsnes izbūve, atjaunot sēdmūra funkcija. Minētie darbi ļauj veiksmīgāk integrēt ēkā saimniecisko darbību. Kā jūs redzat, apmeklētājiem ļoti patīk šis sēdmūrs siltais. Remonta un restaurācijas darbi. Šie ir muzeja stratēģijā noteiktie prioritārie un ilgtermiņā plānotie eksponātu ēku remonta un restaurācijas darbi. Izvērtējot muzeja darbinieku kapacitāti un prasmes, šiem darbiem galvenokārt tiek piesaistīti darba veicēji ārpus muzeja. 2025. gadā veikti 5 eksponātu ēku jumtu niedru seguma pilnīga vai fragmentāra nomaiņa, 2 ēkām veikta niedru jumtu koris atjaunošana, 2 ēkām atjaunots skaidu jumtu segums. Kā jūs redzat, centrā ir skaidu jumts un abās pusēs ir niedru jumti. Veikti darbi arī pie eksponāta ēku akmens pamatu vai mūru daļu restaurācijas. Turpināta un pabeigta Priedes kroga pamatu restaurācija. Veikta virovēvežas daļa mūra daļas tehniskās stabilitātes atjaunošana, par ko jau runāja Mārtiņš. Strādājam arī pie finansējuma piesaistes publiskajos konkursos. Pagājušo gadu atbilstīti 2 projekti, kas saistīti tieši ar eksponātēkām. Viens no tiem ir Pakalnu dzirnavu akmens cokola restaurācija. Pagājušā gadsimta 70. gadu rekonstrukcijā izmantotie materiāli ir gan tehniski, gan vizuāli novecojuši. Cementa šuvojums sadalījies un vietām pilnībā izdrupis, kā arī atmosfēras iedarbībā erodējuši un saplīsuši ķieģeļi. Ēkas cokols ir gan tehniski, gan vizuāli sliktā stāvoklī. Toties pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda atbalstam, mūra daļas restaurācijas darbi jau uzsāk 2022. gadā, izstrādājot darba metodiku un veicot vienas fasādes šķautnes restaurāciju. Ar kultūra kapitāla fonda atbalstu, kā arī piesaistot paša muzeja līdzekļus, darbi tika turpināti arī 23., 24. un 25. gadā. Liels paldies silikāta materiāla restaurātoram Ivo Graudumam
par sadarbību. Pateicoties kultūras ministrijas atbalstam, muzeja lauka ekspozīcijā Vītulnieki stāvlī kūtī ieklāta dēļu grīda, lai paplašinātu ekspozīciju. Vēlos izcelt Gutu krucifiksa restaurāciju, ko veica restaurācijas departamentu komanda. Tā remonts sākās 24. gadā, nomainot atmosfēras ietekmē bojāto jumtu dēļu segumu, uzejas kāpnes, stipri bojātās konstrukcijas, margas, vārtiņus un citus elementus. 25. gadā tika strādāts tieši pie polihromijas atjaunošanas. Krāsas slānis bija ļoti bojāts, saplaisājis, izdēdējis un nepildījis savu galveno funkciju aizsardzību. Darba laikā veikta esošā krāsas slāņa noņemšana, nostiprināta koksne, atjaunot vēsturiskā krāsojuma sistēma. Rezultātā objektam ne tikai atjaunot tehniskā noturība, bet arī vēsturiskā krāsojuma sistēma, kas ļoti pārliecinoši demonstrē Latgales reģiona sakrālās tradīcijas. Liels paldies polihromo koku restaurātorei Lāsmai Krūzei par iedziļināšanos objektā problemātikā. Kādi bija izaicinājumi 2025. gadā? Iztikām bez lieliem laika apstākļu satricinājumiem, bija neliela vēja, lietus izraisīti bojājumi, bet tie neietekmēja būtiski darba norisi. Iepriecināja vēlais siltais rudens, kas ļāva pabeigt to, kas bija iekavēts. Problēma, ar ko aizvien vairāk saskaramies, ir piemērotu materiālu sagāde un iegāde. Šeit es nerunāju par standarta materiālu iegādi no izplatītājiem. Problēmas sagādā nestandarta materiāli. Tie visvairāk skar tieši žogu atjaunošanu. Muzeja ekspozīcijā ir vairāk nekā 12 žogu veidu. Stābu, kāršu, zedeņu, vilku, dēļu un citu. Katrs veidots no vairāk vai mazāk specifiskiem kokmateriāliem. Piemēram, lai atjaunotu 1 metru zedeņu žoga, nepieciešama ap 100 zedeņiem. Tos iegūst no lielām eglēm, meža strādes laikā tās atzarojot. Savukārt, lai atjaunotu jaunsaimnieku sētu žogu, ir nepieciešamas mazas atzarotas eglītes. Mums ir ilglaicīga sadarbība ar Latvijas valsts mežiem, bet saistībā ar iestādes reorganizāciju vēl aizvien nav zināms tālākais sadarbības modelis. Esam mēģinājuši strādāt arī ar privātpersonām. Tomēr, lai no viņiem iegātotos materiālus, ir jāiet sarežģīts birokrātisks ceļš, kuru retais var izpildīt. Vēl kā izaicinājumu var minēt arī jaunu prasmju un metāžu apgūšanu. Piemēram, jau apskatīto vēlēnu likšanas laukakmens mūra. Pirms darba tika apkopot pieredze Latvijā, gan pasaulē, izstrādāt individuālu darba metode. Interesanti nenoliedzami bija procesi arī jumtu skaidru plēšanas apguve, mālu kloni ieklāšana un liepu lūku izgatavošana. Paldies visai muzeja darbinieku komandai! Paldies, Ieva, par brīnišķīgo prezentāciju. Ātro. Bet ļoti pārskatāmi un iespaidīgi. Noteikti ir daudz jautājumu klātesošajiem. Specifiski jautājumi. Jautājumi, teiksim, par ikdienas muzeja rutīnu apsakojot ēkas. Es saprotu, teiksim, visi tie pamatojumi tiem darbiem, ko jūs darat, ir kaut kāds apgaids droši vien kaut kāds. Varbūt varat vienkārši ieskicēt, kāds notiek, vai tas ir, jums ir kaut kāda komanda, kas regulāri apskata ēkas, kur tur vajadzētu ko darīt, vai... Kāds notiek, ja? Jā, kāds notiek, jā. Mēs pamazām plānojam, ka šādi apsakojumi notiek plānoti, kad detalizēti pieeja pie katras ēkas un novērtē riskus, bet pamatā tā ir pašu darbinieku apsakošana, īpaši pēc kaut kādām dabas kataklizmām, kas ir vēja, lieti.
Jā, un arī mums ziņo paši šie māju uzraugi, jo mēs visu garām ejot nevaram redzēt, nevaram pamanīt. Jautājumi? Man jautājums par vecvēveru pamatu konservāciju. Es šādu metodi izmantojot mālu, kā hidroizolantu redzēju, var teikt, pirmo reizi. Varbūt pastāst nedaudz par to, kā jūs izvēlaties metodas, kādas ir alternatīvas un kādas varētu būt nākamās, ko mēs izmantojam jau citiem pamatiem, kurus Mārtiņš rādīja, kas šobrīd vēl, teiksim, ir nošuvoti, bet gaida vēl savu to nosedzošo slāni. Jā, kā jau es minēju, šo metodu vairāk izstrādāja tieši Uģis Urtāns. Viņš kā arheologs jau bija saskāries ar šādu metodas pielietojumu, un es domāju, arī Artūrs Lapiņš visdrīzāk varētu kādā veidā šo komentēt. Tā vairāk bija kā pieredze no citiem objektiem, kuru mēs integrējām savā darbā. Jo mums, kā es minēju, pirms tam šādas pieredzes nebija. Jautājumi sociālajos tīklos klātesošiem? Ja nav, tad liels paldies, Ieva, par Paldies jums, brīnišķīgo uzmanību. prezentāciju.